Pusnā sērijas piektais mačs starp hokeja klubu Zemgale un hokeja klubu Mogo. Īsti nevienai no komandām neizdodas uzkavēties pie pretnieku vārtiem. Tagad gan tur labā ātruma uzņēma jau Komjekovs, tālāk izdara piespēles vietas vārti! Un... Aleksandrs Lielais Visockis, jā, ir precīzi. Nu, tur, protams, jāuzteic Artūrs Komjekovs lieliska paudze, iesadoja viņš tur ātri pretnieku zonā un tālāk arī adresāta piespēle izdarīja Visockim un Visockis arī tur izcīnīja šo te. Skatīsimies, vai tagad izdosies tik līdz metienam Zēlēm, bet kļūdās Zēle uz zilās līnijas. Bīstami un šeit jau izskatās, ka netrāpīja vārtu rāmī. Abas komandas piekop to, ka ilgāk mēģina nespēlēt par 40 sekundēm, nospēlē maiņu. Pusminūtes spēlētēm tālāk jau dodas nomaiņa, bet šeit Frenks Razgals ir precīzi 2-0! Skaists vārtu gums Frenka Razgala izpildījumā un atzīmēdzot atkal jāpiesauc slavenā 80. Gada grupa Frankie Goes to Hollywood. Nostāties vietās atpakaļ Zemgales hokejistam, tagad arī Rīpa ir atgūts, varīgi iziet no zonas, tur labs spēka paņēmies no Krīša Līsberga, tiek nogāzis Jākapsons. Kārtējs būs mēģinājis Mogo komandai tur tik līdz pretnieku laukuma pusē šoreiz, gan Ripa arī līdz turienai nonāk, nē, tur bija mēs Saulietim, tālāk gan Gricīnskis uzmetiens un... Mārti! Tiesnes rāda, ka ir iestīts vārtu gums, bet nu, visticamāk skatīsies tagad arī video atkārtojumu tur... Vārtu gums netiek ieskaitīts, jāgalnieki joprojām vadībā. Labi nostrādā viens no Zemgales malajiem uzbrucējiem īsti neļāva izdarīt metienu pa vārtiem Rēdlikam, bet tagad jau laba pozīcija Rēdlikam metiens un Krišāns Rēdliks ir precīzi. Minūte un 6 sekundes līdz pirmās trešdaļas beigām samazina vārtu starpību. Tagad Mogo komandas viens no pieredzējušākajiem spēlētājiem nonāca Ripa pašā augšējā stūrī. Želebovs gan tur piespēli izdarīja un tālāk redzams mēģina, protams, Želebovs, kā jau ierasts provocēt. Zemgales hokejs arī tagad redzējām, nu, tur uzgulās uz Ozolu nu, uz Želebovs, kas te arī sanāk pretsbrukums tomēr ļoti nekvalitīvi bija šī piespēle. Un tagad Ločmēlijs pirmie vārti viņam Latvijas čempionātā un jaunākais Mogo komandas spēlētājs tagad laikam brīdī, kad nu, diez vai no viņa gaidīja tieši šos te vārtus, bet tagad jā, radīt viņam šīs iespējas gūt vārts. Un tagad arī redzējām viens vārts no viņa, vien rezultīva piespēle, tikmēr tur lieliski iespēja bija jau izvirzīties vadībā Mogo komandai. Vadību piespēle Ločmelim, līdzīgā pozīcija ar Ločmeles metiens un Ripa lido garām, bet kurs arī tika izdarīts vienīgais metiens vairākumā no Zemgales, bet šeit jau var sanākt bīstami pie Timermaņa vārtiem Straupe ar Ripu un Ripa tomēr lido garām vārtiem šeit neuzmanīga spēle neitrālajā zonā un nu, Jānim Straupem ar Siknis, Siknis arī tur visizvaicīgāk Ripa savāca piespēle metiens, Ripa atlec vārtu priekšā nu, un turpina Mogo komanda tagad Želebovskis arī pa pauze aizsidojas vārtiem. Želebovskis un lieliski darbojās Cimermans spēja. Viņš tur grūti bija noreģēt Ančam, bet no Anča lieliski apliecināja sevi. Bet tagad vēl viens moments un Henrijs Anč! Fantastiski, fantastiski vārtos darbojas Henrijs Anč. Hokeja klubu Mogo LSPA 33. numurs. Spēja stāties Rīpas priekšā, tālāk 1-5 sekundes palikušas. Mūrnieks ar Rīpu metiens pa vārtiem, Rīpa lido garām, tālāk Rīpārts priekšā ar to Gricīnskis pauze un Cimermanis. Atsaukties par Mogo komandas mazākumu, bet tagad jau metiens pa vārtiem un pieļāva tomēr šo tālo piespēli līdzi Kīmo, bet īsti par Rīpu netrāpīja Kīmos. Tagad vēl viena reize un šoreiz arī garām vārtiem lido. Atgūst gan tagad Rīpu Krišāns Rēdliks un ir tagad uzbrukums 2-1 Rēdliks ar Rīpu. Metiens Rīpa atlec vārtu priekšā un tagad jau skatīsimies, vai mēģinās vēl riskēt izveidot kādu uzbrukumu, bet tagad labi tālā piespēle Grīnbergs atstāja Rīpa Kurmim, laba pauze Kurmis, bet arī šeit paspēja pārvietoties Rikards Cimermans. Tagad skatīsimies, kā veiksies mainiekiem ar uzbrukumu, izsildos vārtu priekšu, netraucēts Razgals, tikmēr Kaļķis pieturī pretnieku zonā, tagad arī dodās divi svaigi. Spēlētāji un kļūdās arī tagad Mogo, bet Henrijs Anč savu komandu glābi. Nu, tur drausmīga kļūda no Mogo. Un Grīnbergs ir precīzi. Gūviņš var teikt tādus pašus vārdus pret hokeja skolu Rīgu. Un Mūrnieks ir precīzi. Tādējādi plašāks solis Mogo komandai tagad Roberts Jekīmovs pret Henriju Anču. Un viss, Henrijs Anč atstāja sērijā savu komandu.
Rezultāts tagad 3-2 vadībā ir tik un tā Zemgale, bet pārceļās tagad sērija uz Mogo Ledushalli. Apsveicam Mogo komandu ar šo panākumu.